Sveicināti, RTV skatītāji! Šī vakara raidījumā deputāts Stūplānā vēlos jūs iepazīstināt ar vienu košu dāmu. Vienā sabiedrības daļā viņa iemantojusi iesauku tikumības policija. Tomēr, kā zināms, nekas nav tikai balts vai tikai melns. Mani interesē, kāds cilvēks slēpjas aiz šīs it kā stingrās morāles sargātājas fasādes. Šī vakara Stūplānā Julija Stepaņenko. Politikā un Saeimā jaunpienācēja. Juriste ar advokāta kvalifikāciju. Stepaņenko ģimenē aug 4 bērni. Abiem ar vīru vaļas prieks ir vēsture. Jūlija uzaugusi pierīgā inteliģentu dāmu kompānijā. Mamma bijusi skolotāja galvaspilsētā un ālaži atgriezusies mājās ar lielu smagu burtnīcu somu. Tie bija mani mīļākie vakari, kad mēs sēdējām kopā pie lielā galda. Uz sienas bija tāda liela, milzīga politiskā karte. Varēja pie reizes arī papētīt un atkārtot geogrāfiju. Un mamma laboja burtnīcas. Viņai bija tāda liela kaudze vienmēr ar dažādas krāsas un kārtības burtnīcām. Un man patika tiešām vērot, kā viņa seko līdz visām rindiņām. Viņa bija matemātikas skolotāja. Tad viņa liek ar to sarkano pildspalvu. Pieciniekus, četriniekus. Nu, un tad, kad viņiem bija jāliek trīnieks vai sliktāk atzīme, nu, tad viņi tiešām pārdzīvoja un tad mēģināja atcerēties, vai tas skolēns ir izdarījis visu, vai viņš ir labi mācījies, vai viņam vajag iedot kaut kādu otru iespēju. Nepārvērtējama nozīme Jūlijas dzīvē bijusi Omītei, kuru godāja viss ciems un kura pazina katru vietējo ģimeni, jo bija izskolojusi divas paaudzes. Es uzaugu tādā īstā skolotāja ģimenē. Omīte bija skolotāja vietējā mūsu ciematā. Māmas bija skolotāja Rīgā. Viņa braukāja katru dienu uz darbu. Un Omīte strādāja par skolotāju gan par geogrāfijas skolotāju, gan par ķīmijas, gan par bioloģijas. Viņai bija 3 diplomi. Ārkārtīgi zinoši un izglītot visās jomās. Turklāt viņa strādāja divplūsmu skolā un pasniedz gan krievu valodā, gan latviešu valodā. Protams, viņai bija ļoti daudz skolēnu, kuri nāca pēc padoma un uz papildus nodarbībām. Reizēm viņa arī ar tiem skolēniem strādāja mājās. Visas manas atzīmes pārbaudīja un skatījās līdzi, lai es nenoslīdu zemāk par 5-4. Ļoti svarīga bija angļu valoda. Tai gan sekoja līdz manā Omīte, viņa zināja, ka tā valoda būs ļoti svarīga. Jūlija pasaulē nākusi Omītes dzimšanas dienā 1. septembrī. Un daži viedās dāmas izteiktie padomi līdz apziņai nonākuši tikai briedumā. Tad, kad es biju jauna meitene, bērns, es dzirdēju tos vārdus. Cīnies ar sevi, Omīte man visu laiku to atkārtoja. Un man likās, tiešām, kas tur ir? Kāpēc man būtu kaut kas ar sevi jādara? Lūk, tur, nezinu, augsti vai es neesmu paspējis to izdarīt, tāpēc, ka tur kaut kāds iemesls tam ir, vai tāpēc, ka viņš tur tā kaut ko izdarīja, vai viņa kaut ko ne tā. Un es skatījos vairāk uz citiem cilvēkiem, uz apstākļiem un tā kā pie sevis to strādāšanu laikam atliku. Bet, es sapratu, ko viņi gribēja ar to teikt. Tā cīņa ar sevi nav cīņa ar savu es, ar savu būtību, bet cīņa ar to, kas ar to slinkumu, ar tām bailēm, ar tām dusmām, kas tomēr dzīvo, ik pa brīdim ienāk. Tas, ko Omīte darīja, viņa tiešām visu savu dzīvi mācījās. Un arī tad, kad viņa beidza strādāt pa skolotāju, viņa turpināja tāpat arī visas ķīmijas formulas atkārtot. Viņa sāka pati mācīties angļu valodu pēc grāmatām. Tā kā, viņa tiešām tāda liela personība, kas ir ietekmējusi manu dzīvi. Vēl viena svarīga dāma Jūlijas dzīvē bijusi krustmāte, talantīga mūziķe, kura spēlēja flautu simfoniskajā orķestrī. Mums mājās bija afišas ar viņas uzvārdu, vecmāmiņa ļoti lepojās ar to. Un es savā laikā bērnībā esmu noklausījusies ļoti daudz klasiskās mūzikas, jo krustmāte gan klausījās plates, gan arī trenējās. Un tās flautas spēles sestdienās, svētdienās bija vienmēr. Tā kā es dzirdēju ļoti daudz
skaistas melodijas. Dzīvošana šādā kompānijā uzlika lielu atbildību. Augot trīs inteliģentu un izcilu sieviešu sabiedrībā, Jūlija nevarēja atļauties būt pārlieku vieglprātīga. Es tiku vērota no trim skatu punktiem. Un tad, kad es, protams, satiku Večeslavu, un kad aprecējos, ka man jau tā kā sava ģimene radās, es joprojām tieku vērot gan no malas ar mīlestību, bet tāpatās arī mamma seko līdzi mūsu dzīvei un tam, kā mēs audzinām bērnus. Mīlestību uz mūziku Jūlija realizēja caur kustību. Katru sestdienu svētdienu Omīte savu mazmeitu veda uz deju nodarbībām. Mums bija ļoti enerģiska un harizmātiska deju skolotāja, Velta Kalniņa. Es domāju, ka liela daļa dejotāja viņu pazīst. Viņa nenogurdinoši strādāja sestdienās, svētdienās, un es domāju, ka arī citās dienās arī, bet viņai bija ļoti daudz dejotāju, un tad, kad mēs bijām pabeiguši treniņu pēc 2-3 stundām, tikko kājas vilkdam, pie viņas nāca nākošā grupa. Un pirms mums arī bija kaut kādi tur mazieni, tad pēc tam nāca lielie. Un es vienkārši skatījos uz viņu un brīnījos, kur viņai tā enerģija. Skaistos tērpus šuva Omīte no nezino kurienes izburtiem audumiem un materiāliem. Katrai dejai vajadzēja piemērotu kleitu. Mans pirmais darbs faktiski, darbs ir saistīts ar dejošanu, jo kaut kādās jaunākajās klasītēs eglītes bija, un mēs braucām 4 reizes dienā uzstāties. Tā kā mēs no rīta atbraucām uz kultūras namu un līdz vēlam vakaram. 4 eglītes pēc kārtas, tur bija tā kā neliela atpūta starp viņām. Un es tiešām jutos lepna, kad es varu kaut ko arī parādīt. Vēl viena Jūlijas aizraušanās, kura tagad nedaudz pamesta novārtā, ir zīmēšana. Ar ļoti kritisku attieksmi pret saviem darbiem viņa kautrīgi vēl kārā senās atmiņas. Es iedvesmojos no dažādiem no žurnāliem, no Dadža. Un redziet, tas ir 94. Gads. Un tā ir mana dāvana mammai un omei un tantei. Tā bija tāda tradīcija vairākus gadus pēc kārtas, kad es pirms jaunā gada vēlos vakaros un pa naktīm sēdēju virtuvē un zīmēju un nevienu nelaidu klāt, tāpēc ka tas bija pārsteigums. Un tad jaunā gada naktī es vienmēr tad nācu klajā ar saviem jauniem kalendāriem. Es te ar tušu rakstīju visus vārdus, visas vārda dienas. Un tematiski kaut kādu zīmēm vienmēr izdomāju. Tas bija tas 94. Gads bija laikam suņa gads, manuprāt. Un tad te vienmēr bija kaut kur kaut kāds, te varonis ir suns, un te martā viņš ir iemīlējies, un tad aprīlī viņš kaut ko stāda. Redzēt, te mana skola, 12. Klase, saruna ar kalnu. Skolotāja integrās. Tas ir pēc Amons, amerikāņu rakstnieka, dzejnieka, dzejas motīviem. Es tā kā izlasīju to dzejoli un tad ietekmējos no viņa dzejoļa un izdomāju, ka viņš varētu izskatīties. Tā saruna ar kalnu varētu izskatīties šādi. Skatījāties kaut kādās kartiņās vai tāpat no galvas zīmējāt? Dažus skatījos un dažus no galvas. Es bērnībā ļoti mīlēju zīmēt zirgus. Un man joprojām mīļākais dzīvnieks ir zirgs. Jā, tā arī protat? Nedaudz. Nedaudz. Tiešām, ir tā, ka pavisam nedaudz es esmu to darījusi, bet es labprāt atjaunotu to. Man liekas, septembris man bija vismīļākais zirgs. Man pašai patīk viņš. Un tad jaungada naktī es biju tāds gandarījums, ka liels darbs bija padarīts vairākas nedēļas, vienmēr sēdēju, strādāju. Šeit gan vārdu dienas nebija uzrakstīts, es noslinkoju bišķi, tāpēc ka mazas lapiņas. Bet tad Omīts ar lielu prieku skatījās katru mēnesi, aplūkoja, komentēja un tad es jūtos, kad darbs nav veltīgi padarīts. Jūlija sapņo par zīmēšanas nodarbību atsākšanu un prasmju attīstīšanu profesionāla pedagoga vadībā. Bet pagaidām lauvas tiesu viņas laika un ikdienas paņem 4 bērni. Apmēram tā viņi izskatās, tā ikdiena.
Mēs nesen bijām Kabo Verdē, Āfrikas, vienā no Āfrikas salām. Un tur ļoti raksturīgi, man liekas, ir parādīta tā sieviešu un vīriešu mijiedarbība, tā ikdiena. Sievietes strādā, nesā uz galvām lielus smagus saiņus. Es pat redzēju sievieti, kas nesa vairākas tās paliknes ar olām. Bet vīrieši sēž ceļa malā un vēro. Kas notiek ar? Un vēro, un es tā saprotu, ka viņi var vērot stundām ilgi, jo viens vīrietis bija iekārtojis sev tādu speciālu troni ceļa malā. Tāds viņš bija izmūrēts no betona un pat bija tāda iedobīta radioaparātiņam. Un tad viņš iekārtojās. Alīš, un viņš sēž un skatās, kas notiek. Bet Jaķis vēl tādā, taču nav tādā. Protams. Tas ir tikai cifrai. Kad man zvana skolotāji un saka, ka nu, jūsu dēls vai jūsu meita ir, nu, atkal nav izpildījis mājas darbu, tad es uzreiz atbildu tā, ka jā, mums ir pienākumi sadalīti tādā veidā, ka vīrs seko līdzi šiem uzdevumiem. Un es noteikti nodošu. Es noteikti pat liels paldies. Tas ir ļoti, ļoti slikti. Mēs noteikti tad nu, darbosimies tālāk. Bet vai tas pienākums tiek pildīts, es nezinu, jo visi skolotāji tāpat zvana man. Tur mums apmēram pus klase sūta savus tevus, ja, uz tām sapulcēm, un neesmu tāds izņēmums. Nu, bet, nu, Maija ļoti labi mācās, Daniels arī cenšas. Nu, tā ka man nav īpaši daudz iemeslu staigāt pie skolotājiem un skaidroties, ko viņš izdarīs vai nav izdarīs. Jo viņš nesagādā nekādas problēmas. Jūlija vienmēr gribējusi kuplu ģimeni, taču šo sapni bija iekārtojusi abstrakciju plauktiņā. Bet tad, kad Vjačeslavs man mūsu laikam pirmajā gadā, kad mēs iepazināmies, teica, ka viņa sapnis būtu pieci bērni, es tā nosmējos, nu, jā. Katrs sapņo, teiksim, kā nu, iedomājās. Bet tagad es redzu, ka mēs esam jau nu, gandrīz tuvu tam. Tas taču ir tik jauki, ka tev ir liela ģimene. Es jau nu, sākumā pamanīju, ka viņš ļoti labi saprot bērnus. Kad mēs sēdējām kādā kafejnīcā un vērojām cilvēkus, tad nu, kāds saniķojies bērns bija. Un man kā jaunai meitenei galīgi nebija saprotama tā, teiksim, tā problēma. Es nezināju, kas tur īsti vainas tam bērnam. Bet Vjačeslavs reizes trāpīgi, nu, tam bērnam ir pazudis balons. Kopīgas pasēdēšanas kafejnīcās tāpat kā pastaigas pa Vecrīgu nereti notika uz augstskolas lekciju rēķina. Lai gan iestājoties juristos, Jūlija bija apņēmusies būt apzinīga un centīgi mācīties. Vjačeslavs arī, bet viņš taisīja politiku. Jau tādā pirmajā kursā apkārt pulcināja visus kursabiedrus, savējos kaut kādus nu, paziņas. Un tad viņi tur kaut ko plānoja, kādā veidā kaut kādu, nezinu, ieskaiti kārtot un kur aiziet un ko darīt. Es vienkārši redzēju, ka viņam apkārt vienmēr bija rosība. Ja es sēdēju mierīgi tur ar meitenēm un kaut ko darīju, tad vienmēr kaut kas notika tajā stūrī, tur, kur viņš sēdēja. Vjačeslava rosība piesaistīja arī Jūlijas uzmanību, taču sarunāties un mainīt mācību ritmu sākuši pirmā kursa beigās. Pirmo lekciju kopīgi mēs nobastojām, lai aizietu uz Vecrīgu un aplūkotu kādu interesantu vietu, iemūrētos domikāņu mūkus. Bija ļoti jauks laiks, bija aprīļa beigas un nu, nu, mēs izdomājam, ka mēs varētu aiziet un aplūkot. Pirmā kursa beigā bija. Līdz tam jūs bijāt tāda ļoti kārtīga meitene, kas darīja visu tā kā vajag un pareizi, ja? Ašķirīt no manis. Jā, es rakstīju referātus uz rakstām mašīnas. Toreiz vēl man nebija dators ar printeri, un tad es ļoti centīgi izpildīju visus uzdevumus. Galīgi neinteresanta lekcija bija planota, un es piedāvāju varbūt aiziet uz Vecrīgu pasteigāties, jo es daudz ko redzēju, zināju. Un mēs ar draugiem diezgan bieži un ilgi pavadījām laiku Vecrīgā tajos gados, nu, studiju laikos, ko te vēl darīt. Un jā, bija variants aiziet uz kino vai vienkārši pasteigāties.
Gan toreiz, gan tagad Reizums, iekļaujoties vienā vai otrā turistu grupā, var uzzināt daudz jauna. Bet kāpēc Vjačeslavs izvēlējās tieši jūliju? Tāpēc, ka viņa bija vismūkākā meitene kursā. No 200 cilvēkiem, kas mums mācījās, 200 studenti no jūlija bija un paliek vismūkākā sieviete. Vjačeslavs un Jūlija ir pamatīgi izpētījuši Rīgas vēsturi un gatavi mums atgādināt par galvaspilsētas senākajām ēkām un vietām. Šī ir Rīgas sirds. Un interesanti ir tas, ka ja bīskapa krēsls netiktu pārnests uz šejienu, tad galvaspilsēta būtu Ikšķilē. Bet tā kā tika pieņemts lēmums 1201. Gadā arhibīskapa krēsla pārcelt uz Daugavas krastu pie Rīdzenes upes, tad šeit ir tiešām meklējami Rīgas pirmsākumi. Katra eka te ir sava krasa. Raibais, melnais, dzeltenais valodis. Tad šeit otrā pasaules kara bija bordels. Un interesanti šīs fakts arī tādēļ, ka oficieriem bija aizliegts apmeklēt bordeļus tikai zeldātiem. Nu, līdz ar to viņi tad magnījuši pat uniformu, lai tiktu pie pakalpojumiem. Bet par baložiem runājot, tā kā šeit nebija ielu nosaukumu, bet katra ēka apzīmēja ar svētā gara simbolu ar balotu. Bet tā kā balotas ir tikai viens, tad viņš attiecīgi bija kaut kādā veidā jāapzīmē. Un tāpēc ir šie nosaukumi raibais balots, melnais balodas, jo baloži kādreiz tika piestiprināti uz plāksnītēm. Baloži attēls tika piestiprināts uz plāksnītēm pie mājas sienas. Jūlija atceras, ka skolas laikā vēstures stundas nav bijušas īpaši interesantas. Tādēļ viņa senatnes izzināšanu ņēmusi savās rokās. Tad, kad es meklēju informāciju, tad es viņu labāk atceros. Tad es arī tā kā iztēlojos visus šos notikumus un meklēju tiešām to emocionālo nokrāsu katrā momentā. Un pateicoties tam, tad arī atceries. Nevienkārši, ja tu iekal kaut kādus ciparus, Tad tas ātri vien izgaist. Bet ja tā kā piezīmē kaut kādas ilustrācijas, tad... Nu, man atšķirība no Jūlijas ar vēsturi paveicās, jo es mācojos Puškina licē. Mums bija juridiski vēsturiskā nodaļa. Un, ja nemaldos, kaut kādas 8 stundas nedēļa bija vēsture. Ne tikai pasaules vēsture, bet arī Latvijas vēsture, religijas vēsture, mākslas vēsture un... Vesels bars visādu priekšmetu, kas ir saistīti ar tieši vēstures pētīšanu. Tā bija pirma profesionāla lekcija, ko mēs dzirdējām no profesionāla gīda tieši šeit. Jā, viņš stāstīja par tiem nabagiem diviem mukiem, kurus iemurēja šeit. Un kādu laiku viņi bija dzīvi un viņus arī baroja rīdznieki, jā, kamēr viņi nav nomiruši. Un viņu sējas var joprojām redzēt rekordu sienas viena un otrā. Mēs nevaram tagad noskanēt to sienu un apskatīties, kas tur ir iekšā, bet stāsta jau arī, ka rīdzinieki esot tos mūkus barojuši pa šo caurumiņu, pa to lodziņu. Vienīgais, nu, es tagad tā skatos un iedomājos, kā gan viņi to ēdienu viņiem nogādāja, ja mēs iedomājamies, ka Rīga bija vēl zemāk nekā tagad. Šobrīd varta ir vaļa. Tas nozīmē, ka starp reliģisko un nereliģisko pusi, jā, mūsu valsts viss ir kārtībā. Jo toreiz tad, kad dzīvo arhibīskaps, kad viņi sakaštējās ar bruņiniekiem, jā, ar ordeni, tad varta bija ciet. Un tad viens varēja aizstāstīt no savas puses, vai otrs. Jā, un šī principā platība 270 kvadrātmetri. Tā ir visa Rīga, paša sākumā. Jo pastāv leģenda, jā, nu, tas ir labāk tu. Pastāv leģenda par to, ka Rīga tika nopirkta par vērša ādu. Varbūt atceroties. Un to lielo, nu, kā teikt, to lielo krāpniecisko darījumu, kas notika. Mēs varam iztēloties tā, ka šo te vērša ādu attiecīgi sagrieza. Nevis uzlika uz zemes un pateica, ka lūk, šis ir zemes placis, bet viņi tika sagriezti sīkās, trīkās strēmelītēs, sasiet apkārt, un tad šis te zemes placīts varētu būt tas, kuru tā vērša āda arī iekļauj. Un nesen vienā ekskursijā viens puika izdomāja, ka viņš varētu apskriet
seno Rīgu, un tad mēs uzņēmām laiku un sanāca 22 sekundes var apskriet visu Rīgu. Pirmā pastaiga pa Vecrīgu rezultējusies kopīgā dzīves ceļā, kura nospraušanai Vjačeslavs bija izvēlējies restorānu drīz pēc jurista diploma saņemšanas. Un es sapratu, ka viņš kaut ko ir iedomājis. Un tā kā, nu, mēs sēdējām visu vakaru un baudījām to vakaru, bet es sapratu, ka droši vien kaut kas beigās pie deserta tiks pateikts. Un tā arī bija. Nu, sajūtas bija fantastiskas, jāsaka uzreiz. Tas tiešām bija tā neaizmirstami. Jūlija atzīst, ka bērnu audzināšana nebūtu nav viegls darbs. It īpaši šajā vecuma posmā, kad mazie bieži konfliktē. Būt par tiesnesi un katru reizi izšķirt, kuram ir taisnība un kuram tā kā vajadzētu iet un atvainoties un salīgt mieru un likt viņam to darīt, tas ir ļoti smagi. Reizēm ir tiešām tā, ka gribas klusumā pasēdēt un atpūsties, bet pēkšņi ir kaut kur uzliesmojis konflikts. Un tad ir nu, savādāk, ja tu neiejauksies, tad noteikti kāds cietīs. Galvenais ir iemācīt mūsu bērnus domāt, jo domāšana pa lielam nosaka, par ko viņi nākotnē varētu kļūt un kā viņu dzīve, teiksim, mainīsies laika gaitā. Analizēt, sekot līdzi informācijai, darīt pareizos secinājumus, vai vienalga, arī nepareizos, bet analizēt informāciju un darīt kaut kāds secinājumus. Nenoliedzami, ģimene ir tas avots, tas vērtību avots, un skola tālāk tās vērtības palīdz uzturēt attiecīgā līmenī. Un vecāki, nu, mēs uzticamies tam, ka skola tālāk tās vērtības arī kultivēs, nepārstās kultivēt tās vērtības, ko mēs bērniem iemācam un ieliekam, bet, protams, ka ģimene ir noteicošais. Parasti viens no vecākiem ir stingrais audzinātājs un nereti sanāk spēlēt labu un slikto policistu. Vjačeslavs atzīstas uzreiz. Nu, esmu sliktais policists. Mēs maināmies dažreiz lomām. Tas ir atkarībā no situācijas. Ja ir maija, tad es esmu tas stingrais audzinātājs. Ja vajag piedraudēt bērniem, parasti piedraud ar mani, nevis ar viņu. Un viņi tā kā respektē? Nu, kā kura reize. Nav tā kā 100%. Ļoti sarežģīti momenti dažreiz gadus, jo, nu, teiksim, tam mazajam viņam vispār nav autoritātes. Viņš pats par sevi pats galvenais priekšnieks. Nu, līdz ar to, nu, tur var arī draudēt pilnīgi bezjēdzīgi, nu, jo viņš ir maziņš un neko nesaprot pagaidām. Nu, Daniels jau, nu, viņš saprot, ka vecāki var ierobežot viņa brīvību un rīcību, un līdz ar to viņš jau pakļaujas. Jā, ar viņu var loģiski sarunāt, da jebko. Sankcijas ieviest ekonomiskās. Nu, ar meitenēm vieglāk. Neskatoties uz lielo aizņemtību, Jūlija vienmēr sekojusi līdzi norisēm valstī. Vienā vēlēšana naktīs nosēdē līdz pat beigām. Es nezinu, nu, tas rezultāts kā jau bija skaidrs, bet man bija interesanti, ko katrs pasaka un kādas ir prognozes un kādas ir diskusijas. Un tas bija vecākajās klasēs. Es īsti neatceros to gadu, ja, bet laikam līdz 3 naktīs nosēdē. Nu, kāpēc gan man tas būtu tiešām tam būtu jāseko? Nu, bet man bija interesanti. Viņa seko līdzi politikai jau, nu, jau 13 gadus. Un mēs apspriežam mājās visu politisko situāciju. Viņai ir lietas kursa par visiem politiskiem procesiem jau kopš 2002. Gadā. Viņa personīgi pazīst faktiski visu mūsu politisko, tā teikt, elīti Latvijā un ne tikai arī ārzemniekus. Nu, tas bija loģisks solis un jautājums tikai, kādēļ tik ilgi viņa domāja. Laime ir sīkumos. Jūlija iedvesmo viņas nelielie ikdienas panākumi, kurus pašai izdodas ieraudzīt. Šīta jaunrada. Savā darbā tagad es redzu, nu, gandrīz katru dienu, kā tiek pieņemti lēmumi, un katru dienu es redzu arī kaut kādas jaunas iniciatīvas. Un, kad mūsu likumdošanas sistēma ir tik dzīva un tik mainīga. Es tik daudz nebiju strādājusi līdz šim, kā es strādāju tagad.
tā ir, tā tiešām ir. Ja, nu, ja pamatīgi iedziļinās katrā jautājumā, kurā tev ir jāpieņem lēmums, nu, tad ir tā, tad jāsēž no rīta līdz vakaram. Politiķa darbs jau tāpat nav viegls, bet visvairāk traucē līdz nākošā publicitāte. Jūlija atzīst, ka joprojām nejūtas kā publiska persona. Lielākā problēma ar politiku ir tāda, ka es tiešām negribēju publicitāti. Bet tā nu tiešām ir sanācis, ka tās publicitātes ir vairāk nekā vajag šajā situācijā. Nu, man gribējās tā kā vairāk nu, noslēpties un darīt tos palēkos darbus un redzēt rezultātu vēlāk nekā tagad nākt un stāstīt, ko tu esi izdarījis un būt par sava darba nu, karogu nesēju. Man patīk tas, ko es daru. Man beidzot šajā laika un šajā dzīves posmā patīk tas, ko es daru, lai gan tas tiešām nav viegli. Kad uznāk sagurums un nepieciešams atbalsts, Jūlijai ir viņas kuplā ģimene. Es runājos ar savu ģimeni. Un mēs nu, dažreiz dodamies kaut kur, kaut kādos izbraucienos uz spēka vietu. Man, piemēram, ļoti patīk Tūjā, Akmiņainā krastmalā atrasties. Tikai ģimene var sniegt to atbalstu un to spēku, jo nu, katreiz jau vakarā atgriežas cilvēks, un ja viņu pareizi saprot un ja viņš tiek pareizi saprasts un uztvers, tad jau tā, nu, tā terapija jau notiek mājas sienās. Šī gada pēdējais raidījums nu ir galā. Uz šīs maigās kņādas fona novēlu visiem priecīgu un līksmu gada nogali. Tiksimies atkal janvārī. Atā! Atā! Atā!